Sporta arēna. Sporta arēna. Esiet sveicināti Radio 1 klausītāji. Ētrā raidījums Sporta arēna. Šodien pie mums studijā viesojas basketbola kluba Jēkabpils galvenais treneris Sandis Buškevits. Labdien. Labdien. Un komandas kapteinis Oskars Virsis. Labdien. Labdien, Oskar. Bet vēl pirms pievērsties basketbolam, pastāstīšu jums īsumā par jaunumiem Jēkabpils sporta dzīvē. Sestdien Jēkabpils sporta centra organizētajā pārgājienā ielpo pavasara smaržu, kopā piedalījās vairāk nekā 40 dalībnieku un pieveica 26 km garu distanci. Vēl sestdien Liepājā tika atklāta Skrien Latvijas sezona. Sacensībās piedalījās vairāki jēkabpilieši, bet augstākie panākumi ir Anatolijam Macukam, pirmā vieta savā grupā un trešā vieta kopvērtējumā 10 km distancē. Bet pusmaratona distancē ceturto vietu savā grupā izcīnīja Aivars Bondars. Nedēļas nogalē Dobeles pusē risinājās Latvijas kausa izcīņas orientēšanās sportā pirmais posms. Sacensībās startēja arī OSK Sēlijas meša dalībnieki, uzrādot šādus rezultātus savās vecuma grupās. Augstākais rezultāts – Danielai Krasovskai 5. vieta, Tabitai Tīnai Lūkai 10. vieta, Lainai Odziļevičai 13. vieta, Laurai Nikolai Pinnei 17. vieta, Jurijam Nerelam 11. vieta, Aivaram Drubiniekam 10. vieta. Tāpat nedēļas nogalē notika arī basketbola spēles. Jēkabpils sporta namā risinājās gan Jēkabpils atklātā čempionāta un sedumu kausa izcīņa basketbolā, gan arī Olībet Latvijas basketbola līgas spēle, kurā basketbola klubs Jēkabpils piekāpās Latvijas universitātes komandai. Apsveicam visus sportistus ar panākumiem un ceram, ka nākamie starti izdosies vēl labāki. Tagad pievērsīšos mūsu šīs dienas studijas viesiem. Tikko pastāstīju par jaunumiem Jēkabpils sporta dzīvē un cik jums ikdienā sanāk pasakot līdzi aktualitātēm sportā un varbūt ne tikai basketbolā, bet citos sporta veidos? Mēs ļoti sekojam šim raidījumam jaunām ziņām, kas notiek Jēkabpilī, jo katram sportistam vajadzētu būt interesēji par arī citiem sporta veidiem. Cik ir tās iespējas, tik mēs arī sekojam līdzi. Bet Latvijā, pasaulē? Latvijā, pasaulē vairāk skatāmies, piemēram, mēs pats, jā, basketbolu, jā, tas ir Eirolīgas spēles, dažreiz NBA spēles, un, protams, tas laiks nav tik daudz, ir jāanalizē mūsu komandas spēle un jādomā, kā mums spēlēt, ko uzlabot. Citiem man patīk futbolu skatīties. Tā arī Latvijas līga skatos un ir labi pavadīt brīvo laiku, skatoties sporta pārēc. Pastāstiet, kā šobrīd klājas basketbola klubam Jēkabpils? Ir divējāds tāds sajūts. Jā. Mēs esam realisti, jā, bet dažreiz mums kaut kas mazliet pietrūk, vai nu vēsts prāt, vai nu veiksmes. Jā, un tāpēc rezultāts nav tas pats labākais, jā, jo mērķis tomēr bija un ir tikt play-off zonā un cīnīties tālāk. Bet pašlaik mums tā situācija nav spīdoša, bet ir atlikusi viena spēle, būt vai nebūt, kā saka sportā, un darīsim visu, lai turpinātu šo sezonu. Protams, tā situācija būtu pozitīvāka, ja būtu uzvara pret Latvijas universitāti. Oskar, kāpēc tavuprāt neizdevās tā pirmā spēles ceturtdaļa? Nezinu, nebijām kaut kā gatavi. Bija arī kaut kādas savas problēmas ar iekšējais. Jurijs nespēlē, varbūt tas kaut kādā ziņā izsit no sliedēm, bet nav attaisnojumi tādam sākumam un paši jau viens iegriezām. Un kā pārējo spēle aizvadījāt, kā vērtēt? Skatoties video, bija pavisam cita komanda, kā kapteins pareizi pieminēja, kad tas bija tāds mazliet tāds trieciens, ja, jo visu to laiku, kas mums bija gatavoties LU spēlē, mēs gatavojamies kopā ar Juru, bet pēdējā treniņā viņš dabūja ar elkonu pa galvu. Jā, bet turpināja treniņu un nekas tāds neliecināja, ka būtu kaut kas nopietnis. Jā, un no rīta atnāk uz treniņu,
Jūra sēž un it kā griežās galvu, un, bet bija apņēmies palīdzēt komandai, bet, nu, diemžēl aizbraucot uz slimnīcu, nebija dakters uz vietas, ja, kas varēja apskatīt viņu, un viņa ielika slimnīcā, un līdz ar to, nu, man kā trenerim tas radīja problēmas, jo, nu, mēs gatavojamies ar viņu, un bija tagad jāpārvirs tie spēlētāji, kur spēlē savās pozīcijās uz citas pozīcijā, un tas mazliet arī, es domāju, mums pielika kāju priekšā. Tā, lai klausītājiem varbūt mazliet vairāk pastāstīt un labūt skaidrāks par to situāciju šobrīd, kur atrodas basketbola klubs Jēkabpils. Šodien, trešdien, notiks basketbola kluba Jēkabpils pēdējā Olimpiskās Latvijas basketbola līgas regulārā turnīra cīņa, kurā vēl ir iespēja uzlabot tātad savas iespējas, savas cerības tikt izslēgšanas spēlēs. Protams, tas pēdējās iespējas uzdevums ir ļoti grūts. Šodien pretiniekos ir basketbola klubs Ventspils, kurš šobrīd atrodas turnīra tabulas pirmajā vietā. Ventspilniekiem ir 23 uzvaras, 2 zaudējumi. Kā jūs domājat ieķerties tajā spēlē? Ir taču tas sportiskais azarts vēl iekšā un tā sportiskā cerība, un kā jūs mēģināsiet mobilizēties šovakar? Protams, ir kaut kāds iestrādes, ja, ko mēs mēģināsim izdarīt, bet, nu, mēs arī zinām, ka nebūsim arī pilnā sastāvā. Mēs zinām, ka ir spēlētājiem hronisks skaits, ja, bet cepuri nost, viņi ir cīnītāji. Liela cieņas viņiem izrāda, ja, un par to, kad viņi ir gatavi iet cīņā, nu, cīnīsimies, un, ja ir tas 1%, nu, mēs par to 1% arī cīnīsimies. Oskar, kā tev šķiet, kāda ir noskaņojums komandā? Nav tā, ka visi jau domā par brīvdienām, kas sāksies? Es domāju, ka nē, ka visi nedomā, un... Ja mēs spēlēsim ar lielu enerģiju no sirds, tad var viss notikt, un cerība mirst pēdējā, un kamēr tā cerība vēl būs, tikmēr cīnīsim, mēs darīsim visu. Es domāju, ka tur mēs arī varam, komanda var smelties spēks tos līdzitējos, kuri bieži vien varbūt arī ir devuši avansā, varbūt kaut kādu ticību komandai nākšanu atbalstījuši, tā kā noteikti arī svarīgi būs šovakar līdzitēju atbalsts. Kā jūs to jūtat? Protams, mēs to jūtam, un prieks, ka viņi atbalsta mūs arī ne tajā vieglākajā brīdī, jo šogad daudz neesam viņus tā kā iepriecinājuši, un, bet paldies viņiem, kad viņi turpina mūs atbalstīt, un dosim viņiem šodien vēl kaut kādu prieku. Emocijas. Oskar, kāda vispār bijusi šī sezona komandai? Tu esi bijis klubā no pirmās dienas? Šī sezona raiba. Daudz kas noticis, viss, nu, grūti, nu, visādākā pusē šī sezona bija. Un... Bet arī citas sezonas ir bijušas grūtas, ir bijušas dažne dažādas problēmas arī citās sezonās. Bet man liekas, šī ir jau no pašākam jau grūtākā sezona jau visam, jau... No visiem punktiem skatoties. Protams, zinot to pašsākumu, ja, kad komanda varēja arī nebūt LBL augstākajā, nu, čempionātā, nu, nespēlēt, jā, tad tiešām es esmu šeit, var teikt, 3 mēneši, kā man piesaistīja, jā, un es zinu, nu, man stāstīja, jā, to situāciju, un man patīk izaicinājumu, un es piekritu, jo skatoties, nu, uz tiem spēlētājiem, kur mums ir, nu, es domāju, ka mums ir jābūt arī sešniekā, ja? Bet, nu, atbraucot šeit, tik ātri piesaistīt daži jaunie spēlētāji, ja? Tur sarunāts ar Ventspils klubu, ja? Lai iedod mums kādu spēlētāju, ja? Lai izīrē, ja? Tad viņi piekrīt mums dot to Valkrievu, Denis. Tā arī sarunājām ar VF skolu, kad... vietējais spēlētājs Matīs Surkulis būt komandā, lai vismaz ir tie 10 spēlētāji, jo, kā es teicu, komanda moc,
tāds hronisks traumas, ja, un nav tas pilnais sastāvs visu sezonu. Un pirms svarīgām spēlēm, ja kāds izkrīt no tiem spēlētājiem, kam ir jādod tas rezultāts, tad ir, nu, tad ir ļoti grūti. Bet, nu, var teikt, ka tie džeki, kas iet laukumā, viņi cīnās, sanāk, nesanāk, bet, nu, rezultāts ir tāds, bet, nu, šodien mums vēl ir spēle, un, kā jau teicu, cerība ir pēdējā. Oskar, tu pirmo sezonu esi komandas kapteinis. Kādi ir tavi pienākumi komandā un kā tu ar tiem tiec galā? Nezinu, kā es tiek galā, tas jāprast citiem. Nekāda lielā varbūt atbildība ir lielāka, bet pienākumi tā tur garderobē varbūt kaut kas jāpasaka un vairāk varbūt ar treneri jākomunicē un tā. Kas vajag nav mainījies. Spēļu laikā ar tiesnešiem runāt? Ja, tiem jau nevar runāt. Viņi neaizskara. Varbūt dosimies nelielā muzikālajā pauzē. Mazliet atpūtīsimies. Kādu dziesmu izvēlēsieties? Nu, es jau piedāvātu to, jo mēs esam un būsim tie labāki. Piekrīt. Bet, ja arhīvā nav, tad varat uzlikt no savu tā skatījumu, kas būtu piemērots šai pauzē. Oskars piekrīt trenerim. Protams. Tā parasti piekrīt trenerim. Nu jā, savādāk jau nevar. Labi, tad klausāmies dziesmu, mēs esam un būsim tie labākie un drīz jau būsim atpakaļ ēterā. Sporta arēna. Sporta arēna. Atgriežamies ētrā, atgādinu, ka jūs klausāties raidījumu Sporta arēna, un šodien pie mums ciemojas basketbola kluba Jēkabpils galvenais treneris Sandis Buškevicis un komandas kapteinis Oskars Virsis. Sandi, jūs esat bijis arī ilgus gadus profesionāls basketbolists, jums bijusi gara, panākumiem bagāta karjera. Kas visvairāk palicis atmiņā? Nu, visvairāk ir palikuši atmiņā, nu, izcīnītie tituli, tās komandas, ar ko mēs esam kaut ko izcīnījuši, tas ceļš, kurš arī nav bijis, kā saka, rozēm kaisīts, ir bijuši nepareizi lēmumi pieņemt viens. Nu, cik es atceros, jā, varbūt, nu, bet pārsvarā es ieklausos savā tai balsī, jā, un pēc tā arī orientējos. Un ja runājot par to pieredzi, ja, ko es esmu gūst kā spēlētājs, ja, tad es varbūt zinu tā citu punktu, ja, kad kā šodien komanda brauks, ja, kas cīnīsies, nu, es tā domāju, ka cīnīsies par čempionu titulu, tad es zinu apmēram to viņu domāšanu, ja, kad viņi brauc šurpo, ja, tad, nu, es domāju, ka viņi varētu arī mūs mazliet nenovērtēt, jo pēc trīs dienām viņiem ir svarīgāka spēle. Un tādēļ mums ir kaut kāda arī maza cerība, ja, kad varbūt būs mazliet nenoskaņojuši, tas mums jāizmanto. Bet šodienas pretiniekos mums ir komanda Ventspils. Jā. Pastāstiet, kāda jums ir saistība ar šo komandu? Ir taču bijusi daudz gadu garumā. Jā, es esmu uzaudzis Ventspilī. Tā ir man pilsēta. Ar to komandu es izcīnīšu 4 čempionu titulus. Spēlējis 9 sezonas pilnas. Pēc tam bijuši tāds īslaicīgs atgriešanās. Nu, vislabākās atmiņas. Un kā jau no dzīves sākuma, jā, tad tā ir tā vieta, kur man deva iespēju augt kā spēlētājiem un kaut ko sasniegt šajā sporta veidā. Nu, jau pagājis kāds laiciņš, kopš beidzāt savu profesionālu sportistu karjeru. 6 gadi šķiet pagājuši. Jā. Kas notika šajā laikā? Nu, šajā laikā es kļūs par treneri. Tas ir sāk Liepājā, kur bija 2 mēnešus, nu, sagatavošanas posmā.
Un tad nāca piedāvājums kļūt par galveno treneru. Tad divas sezonas bija Valgā. Pēc tam paveicās, ka tiku augstas klases komandā pa asistenta Lietuvas Rītas sistēmā un komandā. Un tad divas gadus nostrādāja ar jauniešu, ar otro komandu, ja, kas ir Lietuvas Rītas rezervs, kas spēlē otrajā līgā, kur es arī guvu lielu pieredzi. Bija mērķis tur palikt, bet mazliet nesanāca dažādu apsvērumu dēļ. Un tad nolēmu, ka nu, tad labi, nu, ja nesanāk tur, tad neko nemeklēšu. Papildināšu savas zināšanas tieši tieši basketbola ziņā un tad skatīšos, kas nākošais sezona, bet tad nāca zvans no aģenta, ja, kad Jēkabpils interesējās, nu, un nācās piekrist, ja, jo kā es teicu, man patīk izaicinājumi un ar domu atbraukt un palīdzēt komandai. Cik tas izdevās, cik nē, tā ir ļoti neatsvarama pieredze man. Un būs žēl, ja tie divi punkti, ja, ko mēs ielaidām 5 sekundes līdz spēles beigām pret LU, tas būs ļoti žēl, bet tā arī, kā es saku, tā ir pieredze. Un es domāju, ka Džekiem arī laba skola. Jā, tāds tas sports ir, kāds uzvar un kāds zaudē vienmēr. Šobrīd jūsu dzīvesvieta ir Lietuvā. Tā ir? Jā. Kā jūs ģimeni uztver to, ka jūs tagad strādāsiet citā valstī? Kā es teicu, nu, bija doma nekur nebraukt, bet nu, Jēkabpils ir tuvākā vieta, var teikt, cik 235 km no Viļņas. Un tā sezona arī nav pilna, ja, un ar to var sadzīvot, un ģimeni tikai atbalstu un tur īkšas, lai izdotos. Kā vispār basketbols Lietuvā atšķiras no basketbola Latvijā? Nu, ļoti atšķirās, ja tā nopietni runāt, ja tad skatoties no malas, ja tas Latvijas līmenis ir, man liekas, ir krities Lietuvā, tas līmenis ar katru gadu tikai ir augstāks un augstāks. Nu, varbūt tā ir tā ekonomiskā puse, ja, un vispārējais, jo Lietuvā ļoti tiek atbalstīts no vadības, no valdības puses, ja, no pašvaldībām, un tāpēc tur arī ir mazliet vieglāk, bet arī ir komandas, kas ir uz bankrotu robežu. Un tā kā tā situācija ir tāda, man prieks, ka tomēr Jēkabpilī ir tā komanda. Man ļoti pārsteidz tā profesionalitāte, ja, jo es nedomāju, kad nu, diezgan augsts profesionalitāte, un tev nav nek pa ko jādomā, pa viss tiek parūpēts un tikai strādā. Un kur tās lielākās atšķirības? Tajā organizācijā vai arī basketbola laukumā ir atšķirības? Atšķirības ir tanī, kad klubos Lietuvā ir farm klubi, zem kuriem ir apakšā tur otrā komanda, un tad ir piesaistītā sporta skola, jā. Bet tas ir arī, nu, lielās pilsētās, jā, un tā varbūt tas tirgs ir daudz lielāks nekā Latvijā. Nu, varbūt tā ir tā šķirība, jā. Citreiz, mums arī komandā ir bijuši vairāk lietuvieši, un arī šogad ir lietuvietis Dominiks Domarks, un skatoties uz tiem lietuviešiem, liekas, ka viņiem tas basketbols ir, nu, tik ļoti asinīs, ka varbūt latviešiem savā ziņā citreiz tā pietrūkst, un ka viņiem ir, es pat nevaru tā pateikt, bet viņi visu sevi vienmēr atdod. Nē, tas tāpēc, ka viņiem ir uz ko tiekties. Viņiem ir priekšā piemēri ļoti spilgti, piemēri, un viņiem ir uz ko tiekties. Jā, tā ir, pirmkārt, tā ir izlases, Lietuvas izlases, jā, un gan visās vecuma grupās, un ir spēlētāji, ja, kas spēlē, un
ir arī treneri, jā, leģendas, jā, un tad es neesmu dzirdējis, kad kāds atteiktos spēlēt izlasē. Tur viss grib spēlēt izlasē, jā. Un nav svarīgi tev tur, kas tur, bet savas ambīcijas liek malā un grib ļoti spēlēt izlasē. Un arī tās iespējas jau jebkurā vecumā spēlēt, un jebkurā, man šķiet, Lietuvas ciematā un pilsētā arī ir lielākas iespējas notiek no pašai tāpēc. Jā, tā kā es teicu, tur viss tiek, nu, viss tiek basketbolām, jā, tur un atbalsts un viss, un tās līgas ir rentās. Pilsētas čempionāti ir, kur ir 40 komandas, ja ne vairāk, ja tur un visādās grupās, visādās vecuma grupās, un tur viss notiek. Jā, un lielas arēnas ir saceltas viss cāru. Nu, pateicoties Eiropas čempionātam, jā, nu, pelnīt. Ko jums kā trenerim gribētos vēl sasniegt un piedzīvot? Sasniegt, pirmkārt, es laikam skaitos vēl jauns treneris, arī varbūt daudz ko nesaprot. Daudz, varbūt šo 6 gadu laikā arī es kaut ko sapratu, kad tu nevar skatīties pret sevi. Jā, kad iespējams tavu spēlētāji varbūt kaut ko nevar izpildīt, jā, kā tev liekas. Jā, varbūt tu nevar saprast dažreiz, kā var nu, nespēlēt, jā. Lai vai kas, ja komandai ir svarīga spēle. Bet, nu, tas ir katra cilvēka izvēle tā ir, un es saku, ka ar katru gadu tev tā pieredze krājās, un tu mazliet savādāk skaties, un mēģini savu to domāšanu, kā saka, pielāgot situāciju. Un tiem spēlētājiem, kas tev ir. Varbūt ir kādas komandas, vai kādas pilsētas, vai kādas valstis, es gribētu trenēt? Nav tāda baigie mērķi nav, jo es uzskatu, ka tavs darbs ir tava mērauklis, jā, un pēc tava darba tev vērtē. Jā, un ja būs lēmts, ka kāds augstāks klubs tev aicinās, kaut vai sistēmā strādāt, jā, tam ir klubu sistēmā, un tas svarīgākais un galvenais, lai ģimēm būtu blaks. Oskar, ko tu vēl gribētu savā basketbolista karjerā vēl piedzīvot? Nezinu, jā, izcīnīt kaut ko vēl, kādu medaļu kaut ko tādu, un izbaudīt galvenais to basketbolu, jo basketbols nav mūžīgs, un tās emocijas, ko var gūt laukumā, droši un grūti gūt kaut kur citur. Un izbaudīt. Mums uz raidījumu iesūta klausītāji arī dažādas jautājumas, un šoreiz Margers Jaudzims ir atsūtījis vairākus jautājumus. Līdzjutēju trīs kāršus aplausus vienmēr izpilnās 3 punktu guvēji. Kuri mums šobrīd komanda ir tie labākie snaiperi? Nu, grūti pateikt, īstenībā. Grūti pateikt, jā, mazliet kaut kā, nu, nav tāds stabil trīs punktu metēji mums. It kā var mest visu, bet iemest ret, kad sanāk, jā, bet ko Dominiks varētu būt. Nu. Visā Latvijā, ko varat izcelt, Latvijas līgā, kas mums ir tie trīs punktu metēji? Nu, man liekas, Gulbs, ja, kas pierādīja. Gulbs, ja. Kas pierādīja zvaigžņu spēlē, ja, viņš vinēja, ja, vai, nu, nevis šogad, bet pagājušajā gadā. Vinēja, ja, viņš. Jā, pagājušajā gadā. Jā, tas arī varētu būt tas labākais snaipers. Līdz kurai kvēlē komandu spējīgas uzkarsēt enerģiskās karsēmeitenes? Godīgi pateikt. Es viņus neredzu. Jā, tas vairāk ir skatītā izklaidēšanai, jā, un mums nav laiks un nav laiks apskatīties viņu priekšnes. Un vēl Marģers jautā, kā komandā iejūties Horvāts Domagojs Samačs? Nu, jebkuru spēlētāju piesaistīšana ir loterija, jā, jo mēs, nu, it kā interesējamies
par raksturu, par darba ētiku. Un ir ļoti grūti, tāpat tās man bija grūti, jā, saprast, kurš spēlētājs ko var izpildīt, jā, to, nu, to, ko es vēlos. Jā. Un tāpat tās, es domāju, Horvātam, cik viņš šeit ir mēnesi, jā, nu, tas nav viegli. Tas nav viegli iejusties un saprast, ko mēs no viņa gribam, kā mēs gribam. Un varbūt mazliet par vēlu viss tas notika, ja, bet mēs bijām nolikt tādā situācijā, ka mums bija ātri jālēma un izvēle krit uz šo spēlētāju. Un tāda ārzemnieku piesaistīšana, tā vienmēr tomēr ir vairāk vai mazāk tāda laimes spēle. Kāpēc klubs to dara? Nu, tāpēc, ka nav vietējo spēlētāju. Vai nu viņi ir, bet viņi skatās varbūt kaut kur citur paralēli. Un tas arī bija tāds mums tāds mazliet klupšanas solis. Pēc tās sērijas, ja, kad mēs no 6-5 vinnējām, ja, un tad tā nāca tās svarīgās spēles, ja, pret Liepāju, kur diemžēl mums mazliet tās kārtas sajauc. Nu, tieši es runāju par Roberta piesaistīšanu, jā. Bet, nu, ir kā ir, katram cilvēkam ir savs vēlms, savs varbūt dzīves problēmas, jā, un viņš tos risina, un mēs tikai esam par to, lai visiem labi. Marģers Jaudzemis ir uzrakstījis arī vēlējumu. Kā bites ienes medustropā, tā jāvāc punkti metot grozā. Tas tāds vēlējums, ko šo par cerams, ka piepildīsies, tāpēc kā bites daudz medusanes tādā solēnā laikā, tāpēc jums arī bumbu kritīs grozā šovakar. Vēl vairāk jūs labāk iepazītu, un ir sagatavot tādi ātrie jautājumus, kuriem jums ir ātri jāatbild. Vasara vai ziema? Ziema. Vasara. Kāpnes vai lifts? Kāpnes. Kāpnes. Lauki vai pilsēta? Lauki un pilsēta. Lauki. Lidmašīna vai kuģis? Lidmašīna. Lidmašīna. Saulēkts vai sauriets? Saulēkts. Sauriet. Ziemassvētki vai Jāņi? Ziemassvētki. Brīvajā laikā futbols vai volejbols? Futbols. Futbols. Suņi vai kaķi? Suņi. Neviens. Komēdija vai šausmu filma? Šausmu filma. Komēdija. Un komēdija. Stadions vai sporta zāle? Stadions. Sporta zāle. Tēja vai kafija? Kafija. Tēja. Uzvarēt vai piedalīties? Uzvarēt. Uzvarēt. Kečups vai majonēze? Abu kopā sajaukt. Neko. Zvans vai īziņa? Īziņa. Zvans. Televizors vai grāmata? Dators. Televizors. Prāta vētra vai dons? Prāta vētra. Prāta vētra. Ezers vai jūra? Ezers. Ezers. Pērkona negaiss vai sniegputenis? Pērkona negaiss. Pērkona negaiss. Gludi skūties vai audzēt bārdu? Audzēt bārdu. Audzēt bārdu. Te var laikam atbildi uzreiz redzēt. Agri celties vai vēl iet gulēt? Abi. Nu, abi. Jums patīk gan agri celties, gan vēl gulēt, tad jūs dodat priekšroku gulēt maz. Mhm. Ja. Vai tu nevar redzēt? Dārtas sezonas. Jāizkuļās. Nu, nav laiks, godīgi sakot. Man piemēram, nav laiks, jo mazliet atšķirās, jā, kad tu esi spēlētājs vai treners, jā, spēlētājs notrenējās, pēd, nepa ko nedomā, atpūšās, ja trenerim ir, nu, 24 stundas ir jādomā, ko iesākt. Nu, spēlētāji arī neaiziet gulēt, ne mēs tik drīz pēc spēlēm, uzskat, cikos tu parasti aizmiet? Jā, pēc spēlēm grūti aizmigt, jā, bet mums ir arī tas grafiks pa dienu, mums parasti sanāk dienas pagulēt, un tad vakarā grūtāk iemigt pēc dienu, un tad arī tā. Vēl pēdējais jautājums, kāda krāsa jums labāk patīk, dzeltena, sarkana vai zila? Zaļa. Kā zālīte.
Šoreiz mums ir šādi izvēles varianti. Tad zilo dodiet. Oskar. Es ņemšu zeltu. Tā, zilā. Paldies. Zeltenā. Paldies. Atgādināšu, ka nākamajā raidījumā, kas Radio 1 ētrā izskanēs trešdien 18. aprīlī, studijā viesosies sportisti no floorbola komandas Jēkabpils. Un es aicinu jūs sūtīt jautājumus šiem sportistiem un noteikti kāds arī no jautājumu iesūtītājiem mēneša pēdējā raidījumā tiks pie mūsu sporta arēnas īpašās krūzītes. Tātad vēlreiz gribu atgādināt, ka šodien pulksten 18.30 gaidām visus jēkabpiliešus, gaidām arī pilsētas viesus uz ļoti nozīmīgu maču. Tātad Jēkabpils sporta namā pulksten 18.30 tiksies basketbola klubs Jēkabpils un basketbola klubs Ventspils. Un basketbola klubs Jēkabpils šajā spēlē cīnīsies par iekļūšanu Olībet Latvijas basketbola līgas izslēgšanas spēlēs. Tā kā visu līdzu tajai atbalsts būs ļoti, ļoti svarīgs. Un tieši tāpēc es jau šodien esmu basketbola klubu Jēkabpils krekliņā un ceru, ka visi līdzjūtēji būs tieši tāpat ģērbti arī šovakar. Redījuma noslēgumā vēl atgādināšu arī par citām spēlēm, kas gaidāmas Jēkabpilī. Un tātad rīt, tātad ceturtdien pulksten 20.00 Jēkabpils sporta namā notiks sporta kluba Jēkabpils lūši cīņa pret RTU robežsardzes komandu par Latvijas volejbola čempionāta zeltu. Savukārt piekdien 13. aprīlī pulksten 19.30 Jēkabpils 3. vidusskolas sporta manēžā notiks Latvijas čempionāts handbolā virslīgās sievietēm, kur tiksies Jēkabpils komanda ar Latgolas komandu un notiks pusfināla otrā spēle. Tā kā priekšā daudz dažādu svarīgu spēļu un ik viens var izvēlēties sev interesējošāko un aizraujošāko. Paldies jums, ka šodien paviesojāties pie mums Jēkabpils Radio 1 studijā. Novēlam veiksmi un izdošanos, un ja nu kas, lai vēl brīnišķīga vasara un gatavošanās nākamajai sezonai. Paldies. Paldies. Visu labu. Sporta arēna. Sporta arēna.